Pēc garās pandēmijas dīkstāves vairāk nekā 30 kolektīvu dejotāju no Tukuma novada un Jūrmalas tiekas Tukuma sporta centrā. Dejotāju starpā valda gan satikšanās, prieks, gan bažas, jo uzdevums ir nopietns. Jāpierāda, ka neraugoties uz to, ka mēģinājumi notikuši vien pāris mēnešus, dejotāji apgūši dziesmu svētku deju lieluzveduma mūžīgais dzinējs repertuāru. Esam zaudējuši formu. Patreiz mums kolektīvā četras meitas, ja, slimo ar Covidu. Neesam pilns sastāvs, bet nu, dansosim, kā ir. Galvenais ir pārliecība, kad esam gatavi. Esam. Jā, tas prieks, un ka tik daudz tagad divi gadi ir izlaists, un tas tā sajūta, un manuprāt, mēs visi esam gatavi. Arī šoreiz dejotāju sniegumu zālē vēro žūrija, bet atšķirībā no ierastījām dziesmu svētku deju skatēm punkti skaitīti netiek. Un mēs jau arī pašreiz nu, nevērtējam uz centimetriem, milimetriem un tam līdzīgi, jo tas galvenais virsmērķis mums bija saprast, kas notiek Latvijā ar deju kolektīviem. RTV uzrunātie dejotāji ir paškritiski un teica, ka daudz, kas esot piemirsies, bet dejot prieks gan neesot zudis. Sajūtām pirmajā daļā ir cevišķi, nedaudz neliela vibrācija bija, kas mums īsti pašiem nepatika un nebija tā kā īsti ar mieru mums visiem, bet ar šodien mēs mūsu pierādījām sevi atkal, kad esam spējīgi un varam dejot. Kā RTV atzīst Jānis Purviņš, divi pandēmijas gadi deju tehnisko kvalitāti esot ietekmējuši ļoti būtiski. Tomēr galvenais esot, ka dejotāji ir un grib dejot. Bet izskatās, ka tas azarts spēks un enerģija un tā jauda, kas ir dejotājos, dod tādu lielisku sajūtu, ka tā gada, atlikušā gada laikā mēs visu sadarīsim. 27. Vispārējos latviešu dziesmu un 17. Deju svētkos, kas notiks nākamā gada 30. Jūnijā, plāno piedalīties 650 deju kolektīvi, kas esot par 50 deju kolektīviem mazāk kā iepriekšējos svētkos. Svētku repertuāru pārbaudes dejotājiem dažādos Latvijas novados notiks līdz 4. Jūnijam. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.